Studentes Katrīnu un Emīliju sastopam pie Liepājas reģionālās slimnīcas, kur viņas uz mediķu izstumtajiem ratiem krauj sarūpētās dāvanas. Uzzinot, cik daudz sieviešu piemeklē pēcdzemdību depresiju, students apņēmušās ievies preventīvu pasākumu. Tūlīt pēc dzemdībām jaunā māmiņa saņem dāvanu maisu, kuras saturs domāts tieši viņas, nevis mazuļu labsajūtai. Lai plānu īstenot, uzrunāt 106 Latvijas uzņēmumu, no kuriem gan atsaukušies tikai 11, bet ar viņu doto produkciju pieticis, lai piepildītu 100 dāvanu maisus. Daļa nogādāt Rīgas dzemdību namā, daļa Liepājas slimnīcā. Pārsvarā tiešām ir akcents uz jaundzimušo, un mamma tomēr paliek mums otrā plānā, un tik grandios dāvinājums mums ir pirmo reizi. Ir bijis ar pirmajā grūtniecībā, tā ir bijis, kad vairāk tad pie tā mazā viss pieķerās, un tā, un neviens var nepajautā, varbūt, ja kā tu jūties, ja varbūt, ka tev kaut ko palīdzēt, vai tiešām iepriecināju, patīkam tādu sajūtu uzreiz, ka kādam ir tiešām interesē, nav vienalga. Tieši tāds arī ir studenšu sarūpēto dāvanu mērķis, lai sievieti pēcdzemdību periodā var sev palutināt ar kādu kosmētikas produktu vai našķi. Visām dāvanām pievienot arī kvadrātu kodi, kurus noskanējot, mammas var atstāt atsauksmi par saņemto dāvanu lietderību. Tādā veidā students vēlas labāk saplānot turpmāko dāvanu maisu saturu. Interesanti ir tas, ka patīk saldumi. Jā, tiešām šokolādes, tas laikam ir tāds enerģijas devušajā, varbūt ne tik vieglajā brīdī. Un tas tiešām jā, ir tāds, kas varbūt sākumā mums likās, kad varbūt nav tik veselīga opcija un tādā ziņā, bet tas laikam ir tāds moments, kad tiešām gribas sev palutināt un enerģijas deva ir vajadzīga. Mēs ļoti ceram uzrunāt gan veselības ministriju, gan pašvaldības, lai šo lietu ieviestu par normu, jo mums liekas, ka šī ir pilnīgi pašsaprotama lieta un tam būtu jānotiek un būtu jāiepriecina šīs te jaunās māmiņas, jo kāpēc gaidīt, kamēr viņas saskars ar šīm skumjām, ja šādā veidā mēs varam no tā izvairīties. Jā, es saprotu, ka ir tā vēlme, bet ņemot vērā to, arī šobrīd, ko mēs redzam sabiedrībā, redzam arī budžeta vajadzības, ka pamat vajadzības nodrošinās valsts un pašvaldību, diemžēl tas, kas viss nāk jau ekstra, jā, tas visticamāk paliks vēl kādu laiku uz sabiedrības pleciem vai uz tādu nevalstisko organizāciju pleciem. Pašvaldības pārstāv gan uzsver, ka pēcdzemdību depresijas gadījumā sievietēm Liepājas reģionālajā slimnīcā pieejam psihologa palīdzību un speciālisti pieņem arī privāti praksēs. Tiesa ne visas meklē palīdzību, tāpēc līdz cilvēkiem vajadzētu pievērst uzmanību jauno māmiņu pašsajūtai. Stacionārā būs tikai tādi sākuma momenti, kurus īstenībā varbūt tas mēs arī kā mediķi nevienmēr uztveram un iespējams palaižam garām. Šeit ir preventīvais darbs noteikti ģimenes ārstiem, ginekologiem, vecmātēm, ja, jo šeit būs tikai tas sākuma posms. Bet ir gadījumi, kad arī šeit mēs to noķeram un tad arī attiecīgi pieņemam mērus. Informācija, kā atpazīt pēcdzemdības skumjas un depresiju un kur meklēt palīdzību, atrodam slimību profilaks un kontrolas centra mājaslapā spkc.gov.lv. Ines Ķesteri, Justs Kurvins, TV Kurzeme.